Lai gan šī gada budžetā paredzēti nepilni 3 miljoni eiro retās slimības cistiskās fibrozes pacientiem, tas vēl nenozīmē tūlītēju ārstēšanu ar efektīvākajām zālēm, lai gan straujāk uzsākt ārstēšanu pacientiem ir dzīvības cenā. Zāļu valsts aģentūra dzīvību glābjošajiem medikamentiem noteikusi atzinumu – izmaksu neefektīvs jeb pārāk dārgs. Medikaments pacientiem varētu būt pieejams tikai tad, ja ražotājs tam samazinātu cenu. Tikmēr dažiem pacientiem nav laika gaidīt. Par to plašāk Zanda Ozolbalode. Madara ir divu dzīvespriecīgu meitu māma, tomēr viņa ne dienu nav varējusi dzīvot bez satraukuma par meitu veselību. Smagāk ir vecākajai māsai. Kopš viņas piedzimšanas jau gandrīz katru nakti ir bijis tāds satraukums, jo viņai klepus lēkums tad nāk virsū, tad es dzirdu, kā viņa smagi elpo. Māsām ir viena no retajām slimībām cistiskā fibroze. Mare rudenī nosvinēja 13. Dzimšanas dienu. Šī gada sākums viņai izvērtās cīnoties par dzīvību. Mare saslima ar gripu, kuras dēļ nokļuva bērnu slimnīcā. Tad gripa ļoti slikti ietekmēja, un viņa bija ilgu laiku pie elpošanas aparāta, papildus skābekli vajadzēja viņai. Tas periods, ko mēs pavadījām slimnīcā, bija 6 nedēļas un vēl bišķiņ. Šādi, aicinot pasmaidīt, ģimene centās meitu iepriecināt. Maras ārstējošā ārste apstiprina, stāvoklis bija smags. Tas bija tiešām stāvoklis, ko es teiktu, ka dažu brīdi bija kritisks, jo bija momenti, kad mums likās, ka varbūt šis arī ir pēdējās varbūt nedēļas dienas viņas mūžā. Līdz ar to tādēļ arī mēs centāmies meklēt maksimāli ātri risinājumus, kā vēl šai pacientei palīdzēt. Risinājums izrādījās jaunākās paaudzes medikaments cistiskās fibrozes ārstēšanai. Taču vismaz pagaidām Latvijā tas nav iekļauts kompensējamo medikamentu sarakstā. Maras dzīvību izglāba nesens liels ziedojums bērnu slimnīcas fondam, kas ievērojama summu, ļāva izmantot individuālu pacienta vajadzībām, un zāles iedarbojās. Tas tiešām bija priekš manis arī kā brīnums, jo zāļu efekti jau mēs pamanījām trešajā dienā, un skābekļu un šī atbalsta ventilācijas nepieciešamība jau vairs nebija nepieciešama 4.–5. Dienā, un tiešām šis progress bija acīm redzams. Māris dzīvības glābšanai nepieciešamais medikaments tika iegādāts brīvajā tirgū. Zāles ir dārgas, to cena konfidenciāla, un tās visticamāk būs jālieto visu dzīvi. Tas šūnu līmenī novērš bojājumus aptur cistiskās fibrozes postošo ietekmi uz veselību, pagarina mūžu. Taču Marei par ziedotāju līdzekļiem iegādāto zāļu pietiek vēl tikai 3 nedēļā. Tās tika iegādātas zinot, ka valsts budžetā ir piešķirti līdzekļi cistiskās fibrozes ārstēšanai. Zāles pirktas arī cerot, ka drīz tās varēs iekļaut kompensējamo medikamentu sarakstā. Tomēr tas nav noticis. Zāļu valsts aģentūra atzinusi, ka medikaments nav izmaksu efektīvs, jeb citiem vārdiem sakot pārāk dārgs. Un par šo neizpratni pauž cistiskās fibrozes biedrība, jo pirms gada valsts apmaksāto zāļu sarakstā iekļauts arī ārkārtīgi dārgs iepriekšējās paaudzes medikaments. Šis jaunais varētu to aizstāt un palīdzēt visiem aptuveni pussimtam cistiskās fibrozes pacientu. Ražotais ienācis tirgu, ar kuru Nacionālās veselības dienestam nu jau gadu, var teikt, ir sadarbība, viņš ir zināms, bet grūti saprast to vilcināšanu, kāpēc nevar to ražotai uzsākt atrāk sarunu. Nacionālais veselības dienests tikmēr norāda, ka sarunas ar ražotāju notiekot. Notiek aktīvas sarunas ar zāļu ražotāju, lai panāktu vienošanos par medikamentu cenu samazinājumu. Attiecīgi šobrīd sarunas ir procesā. Ceram, ka tās vainagosies panākumiem, un Nacionālās veselības dienests varēs šo te medikamentu pēc iespējas ātrāk iekļaut kompensējamo zāļu sarakstā. Kamēr tas nav noticis, vēl ir cerība uz ziedotāju atbalstu. Protams, šādus dārgus medikamentus ilgtermiņā uzlikt uz ziedotāju pleciem, tas vienkārši nav reāli. Ir jāmeklē kaut kādas iespējas valsts pusē, kā šiem bērniem palīdzību nodrošināt. Un ne tikai šim konkrētajam bērnam, bet vēl virknē bērnu, kuru veselības vajadzības nav no valsts puses apmaksātas. Liena Dambiņa norāda, bērnu slimnīcas fonds bērnu individuālām veselības vajadzībām izlietojas vairāk nekā 1 000 000 eiro. Tajā skaitā iegādāti dārgi medikamenti bērnu onkoloģijas ārstēšanai. Zanda Ozolbalode, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.